pretējo reizi guvu apliecinājumu tam, ka vide ir ārkārtīgi svarīga, jo tā rada gan pirmo iespaidu, gan otro un trešo un katras dienas šo labsajūtu. It kā no vienas puses tāds pamatlietas, kā varbūt nu, tāds nekas tāds tā kā mega jauns, bet ļoti, ļoti praktiskas un arī jā, tas tiešām strādā un uzlabojas tās pašsajūtu un produktivitāti un īsākā laika posmā izdara vairāk. Kā visi darba devēji mūsdienās, mēs regulāri saskaramies ar izaicinājumu piesaistīt jaunos darbiniekus. Vēl jau vairāk, ja tu neesi Rīga, ja pie Rīga. Kā pašvaldībā mums ir ierobežojums, jādarbojas ar likuma rāmi. Neesam tik elastīgi, ja teiksim, kaut kā sevišķi labi iekārtot birojas, jā, arī kā valsts kontrola teica, jā, nu, to liederību pierādīt. Varbūt samērā pagrūti, bet viss atkarīgs no tā, jā, kā mēs to plānojam, kā mēs to organizējam. Pārskatot šos te procesus, jeb arī pārveidojot, varbūt pat ļoti elementāras lietas pie sevis birojā, pagriežot galvas savādāk, jeb padomājot telpu izkārtojumu. Tas pats pārgājiens, kas būtībā ir viena paša darbinieka iniciatīva, jā, kas faktiski varētu teikt, nemaksā neko, ja, bet toties gandarījums bauda un tā kopā būšana un komandas veidošana, tas rezultāts ir stipri lielāks nekā, teiksim, ieguldītie līdzekļi. Svarīgākā lieta uzņēmumā pirmām kārtām ir komunikācija. Tātad komunikācija, savstarpējā izpratne, cieņa pret kolēģiem. Mans vadības stils ir maksimāli atklāta valoda, ar to es esmu daudz panācis. Un līdz ar to arī, nu, arī darbinieku novērtējums. Mēs vienu trešdaļu no savas dienas un līdz ar to arī no aktīvās dzīves, darba dzīves pavadam darba vidē, darba vietā. Kas man ļoti aizrāva un kas man patika, šie piemēri nebija tikai no korporatīvā sektora, bet arī no valsts sektora. Jo darbinieki, kas strādā valsts sektorā, ļoti bieži jūtas savā ziņā nenovērtēti, ka viņiem nav dotas tās iespējas, kādas ir korporatīvai vidē. Un līdz ar to arī varbūt tās darba vides un darba vietas nav tik konkurēti spējīgas. No tā viss arī izriet tas, ka ne tikai jārūpējās par darba vidi kā tādu par darbinieku, bet arī par darbinieka izaugsmes un attīstības iespējām, justies īpašam, justies novērtētam un attīstīt sevi.